Pie pašas jūras dubultos savai fantāzijā par mākslas bienāles Marīna 2023 tēmu ūdens dievam uz pleciem fantazē tēlnieks Kirils Panteļējevs. Objekts ūdens, zeme, gaiss aicina cilvēks ieskatīties sevī un kļūt cilvēcīgākiem. Atver ceļojumu karti ūdens dievam pa pēdām un sāc pats meklēt mākslas netveramo enerģētiku. Tēma dažiem šķita sarežģīta ar dažādām pārdomām, bet, nu, kā mēs redzam, darbi ir ļoti daudzveidīgi un ļoti kolorīti. Mākslinieces Veltes Emīlijas Platups fantāzija par sievietes spēku rosinājusi Aspazija. Viņas darbu košums – maģiskās jūras būtnes, kur tās mīt, skatītāji emocijas atver Aspazijas mājā. Par jūras raganām mēs uzzinām lūko, ka tās ir raganas vecas pirms dzimušas, sirmas pirms augušas, matas savēlgas spurus spurās. Pelēkiem plūdu uzvalkiem, vējā vandītiem, viļņu krokotiem. Viņa rakstīja par ļoti traku un kaislīgu sievietes dabu. Manuprāt, šī vecā dāma un viss, kas ir šeit, principā viņai pieder. Nu, tādā veidā, ka tur dažādas viņas tās būtnes daļas augšā es viņu uzgleznoju jaunībā. Un tad šeit es pieņemu, ka ir viss, kas viņai pieder, un tad ir tie, kas viņai kalpo. Pāris kvartāls tālāk ūdens dieva mākslas spēles var meklēt arī Raiņa un Aspazijas vasarnīcā. Izstādē uz robežas divas pasaules Aspazijas luga Zelša Līgava. Te izstādes autori Astrīdas Cīrulis, mākslinieka Reiņa Suhāna un komponista Jākaba Nīmaņa fantāzijas pasauli raizās ap dzēnietis netik bieži iestudēto lugu Zelša Līgava. Zels ir tēls, kas dzīvo zem ūdens pasaulē, kura ideāli ir daudz lielāki par virszemes realistisko pasauli, kur varbūt cilvēki dzīvo daudz vienkāršāk, daudz primitīvāk, bet zemūdens pasaulē zelts ir atvērts mainībai, viņš ir atvērts kaut kam jaunam. Izstādē spēlējās skaņa, spēlējās gaisma un spēlējās pavisam noteikti šīs te spoguļu virsmas. Septiņas starptautiskās mākslas bienāles Marīna 2023 izstādes aicina iznākt arī bērnus. Visās mākslas telpās bērni var saņemt ceļojumu karti ūdens dievam pa pēdām. Tad katrā izstāžu zālē tiek veikts kāds uzdevums, apstaigājot visas izstāžu zāles, apskatot izstādes, tiek savākts tā kā teikums, vārdu spēle, un pēdējā noslēdzošajā vietā var iegūt pārsteigumu balvas. Izstādes Jūrmalā var aplūkot līdz pat septembrim. Ilze Strenga, Armands Rudzītis, Latvijas televīzija.